Tā, ok, labi. Piļeviņi, tas ir, tā nav manga, ja? Nē. Es nezinu, kas ir piļeviņi. Fantastika? Nē. Es skaru durkne. Pol, total. Psihodēlī. No da. Такой товарищ очень странный. Un tev tāda patīk? Nu, periodiski. Bet tu taču neesi narkomāns. Nu, da. Es sākstu. Pakaļ šo, da. Es vispār spēlēju skatoties kartē. Un tikai tad, kad tur ir punktiņš, es sāku skatīties uz ekrānu. Šitā spēle varēja būt uz handheld, tā kā uz tetra vispār. Tetris это вот даже всё. Так, а ты где у нас? Погоди. А, ты уже прошёл? Кстати, вернись обратно, там всякая мелочёвка сверху хорошая. Ой, погоди, дай систерить, что туннелы. Ну окей. Погоди, мы чёрты его нак. Я с негрибу обстартаюсь, шо вред. А вот и ты, по-моему, ко мне пришёл. Да. Пойдём, пойдём сюда. Я тебе покажу, где. Вот здесь вот. Вот здесь вкусняшка. По углам раскидана. Бери. Ну, дальше. Собрай. О, армор. Круто. Nu, zin, ja šitā dod, parasti spēlē šitā dod pirms bossa. Nu, ja... Užo parāba, nie? Boss, kad būžas kukam un kukam. Es nezinu, vai te vispār ir bossi. Man liekas pat, ka nav. Es nezinu. Nu, jau labi. Bet tu ievēro, cik mēs labi sākam game'u. Ja nē, nu nobēdu. Normāli, tak čo. Bangim. Nav vairs ne izmisums, ne. Viņš nāda prasīt brulētu, kā jau privīkums, to privīkums. Nu, cilvēks tāds žuks, pēc 10 gadiem pierod pie visas lažas. Žučāra. Tā, pagaidi. Ir vēl 4 keksi kaut kur, un man liekas, ka viņi būs šeit. Da? Skaidrs. Kur? O! Krasājus. Zero armijas. A, kur jāiet te? Tur, ah, pakaļ visam cauri. А почему мне... А, вот, ну, конечно. У меня с опозданием только ноль типа, пришел. Ну, тут же дома артикл. Да. Байден скрин. Это сложная тема. Zero tolerances inženieri, izgudrotāji, bija ģeniāli cilvēki. Es šaubos, vai tie, kas taisīja segu, da. Vispār paredzēja iespēju kaut kam tādam. Nu, da. Ja vnizu užu. Tā, jā, es to redzēju, bet es nesaprotu, kur jāiet. Viņi vienkārši ir tā kā workaround atraduši. Nu, вот это да, это как бы... Я вообще не понимаю, зачем он в голову пришла такая идея? Просто зачем? Es visvairāk minu. Ir dators, ir Super Nintendo, uz visa ir FPS. Un uz šitā teikšu nav, viņiem pateica. Fiksi, ar to mēs bez babla paliekam.